Gads Ukraiņiem bijis neizmērojami grūts, un tā laikā arī mums bijuši izaicinājumi, kas mūs saliedējuši. Novērtējot jau piedzīvoto, ir skaidrs, ka draudzība ir jāturpina stiprināt, un mums Ukraiņiem jāpalīdz vēl vairāk. Šodien ar Saeimas atzinības rakstiem apbalvoja vairākus pilsoniskās sabiedrības pārstāvis par Ukraiņas tautai sniegto atbalstu. Turpin Madara Līcīte. Atzinību par nesautīgu atbalstu Ukrainā ir pelnījuši tūkstošiem cilvēku visā Latvijā. 16 no viņiem šodien saņēma Saeimas atzinības rakstu pateicībā par Ukrainas tautai sniegto atbalstu. Draudzība ir par došanu. Nesautīgu draudzība ir par vērtībām, principiem. Atzinības rakstu saņēmēja vidū Ukrainas vēstnieks Latvijā Oleksandrs Miščenko, Ziedot LV vadītāju Rūta Dimanta, Twitter konvoja aizsācējs Rēnis Pozņaks. Saeimas atzinības rakstu šodien saņēma arī pianists Andrejs Osokins un ārste Oksana Sičko. Viņa atzīst, ka pat mazākais atbalsts dod spēku saprast, ka pasaule ir kopā ar Ukrainu. Gads bija gan smags, gan tāds pateicības gads Latvijai, kurai es dzīvoju 40 gadi un kura man ir tikpat tuva kā mana tevzeme. Visarežģītākais gads mana mūža. Bet viņš arī parādīja, cik daudz ir cilvēku, kuri grib atbalstīt Ukrainu, kuri vēlas to darīt, kuri vēlas tuvināt gaismas uzvaru. Un man arī tas deva ļoti lielu optimismu devu tieši par cilvēkiem, kuri ir mums apkārt un kuriem ir neizsmeļāmie skaistuma un līdzdalības resursi. Latvija un Ukraina ir labi draugi. Draudzība nozīmē arī to, ka kādam ir grūti, draugi nāk palīgā. Nesautīgi un no sirds. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.